Krusas negaisā cietuši arī meži, visvairāk Zemgales virsmežniecības teritorija. Un pat labam, Zemgalē vien apzinātais mežaudžu postījuma apmērs jau sasniedzis 1800 hektārus. Bet ir skaidrs, apmērs pieaugs, jo šobrīd ne visām teritorijām ir iespējams piekļūt. Stāsta Judīta Čunka. Vislielākie postījumi ir Zemgales un Vidzemes mežos. Dabas stihija vienlīdz postījusi gan valsts, gan privātos mežus. Negaisa seku apzināšana vēl turpinās. Šo darbu apgrūtina tas, ka daudz viet ceļi vēl nav atbrīvoti no nolaustajiem kokiem un nevar tikt mežos. Taču aplēses rāda, ka postījuma apjoms un zaudējumi būs lieli. Atsevišķos gadījumos mežu īpašumi ir iznīcināti pilnībā. Šobrīd mēs pa Zemgali rēķinām 1800 hektāri, nu, ja mēs gribam pāriet uz kubikmetriem, un tad šobrīd pie tām prognozēm aptuvenais apjoms sastāda kaut kādi, sakot, no 60 tūkstošiem kubikmetru uz augšu. Kopējais postījuma apjoms visticamāk pārsniegs tos 100 tūkstošus kubikmetru. Akcijas sabiedrības Latvijas valsts meži aprēķini rāda, ka šobrīd postījuma apmērs jau ir ap 100 tūkstošu kubikmetru gāstas un laustas koksnes. Zemgales reģionā 22 tūkstoši kubikmetru vienlaidus gāstu koku un 8 tūkstoši kubikmetru atsevišķi bojātu koku. Austrumvidzemē 22 tūkstoši kubikmetru. Mežu postījumu raksturs Zemgalē un Vidzemē atšķiras. Vidzemes pusē kokus lauza un gāza spēcīgais vējš. Savukārt Zemgalē, Dobeles pusē, ļoti liels postījums jaunaudzēm nodarīja milzīgā krusa. Tas ir varbūt kaut kas tāds nebijis Latvijā, šie te krusas bojām jaunaudzēs, kur kociņi, mazie kociņi ir palikuši vispār bez skujām, bez lapām, arī mizā ir redzam šo te krusas graudu atstātie nobrāzumi, plēsumi, un tad pēc kāda mēneša mēs redzēsim, vai šie te jaunie kociņi izdzīvos vai neizdzīvos. Nu, ja tās liels saimnieks, ja viņam kaut kādu daļu īpašumu noposta, nu, tomēr to kaut kā var pārdzīvot, tad nu, privātais meža īpašnieks, ja viņam ir 10 hektāri vai mazāk meža un viss šis te mežs ir nopostīts, tad, protams, viņš daudz sāpīgāk izjūt šādu postdarbu. Valsts meža dienests aicina īpašniekus apsekot savus mežus, īpaši, ja tie ir skuju koku meži. Šis gads ir labvēlīgs egļu kaitēkļu attīstībai. Ja paliks nesavākti, svaigi bojāti koki, tas var veicināt vēl lielāku egļu astoņu zobu mizgraužu populācijas pieaugumu. Mēs noteikti lūksim Zemkopības ministriju šā gada rudenī sludināt pieteikšanās kārtu atbalstu pasākumiem dabas katastrofās cietušo mežaudžu atjaunošanai. Protams, nu, nevis par kompensāciju mēs pašlaik runājam, bet vismaz lai palīdz atjaunot šīs te dabas katastrofās nopostītās mežaudzes, jo nu, pēdējais gads, skatāmies, ir no mežsaimniecības viedokļa ir bijis tiešām ar daudziem riskiem nelabvēlīgs. Cik laika apstākļi ļauj, negaisa postījumu apzināšanai tiek izmantoti arī droni. Taču daudz viet vēl ir stipras vējš un lietus, kas ierobežo šo lidaparātu izmantošanu. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.